Ну? Натрак дома, как мы сидим. Натрак дома, да. Nu vēlējies? Nevienam to nesaki, ja? Nu te būtu. Un tas tagad visas, visas bet jābūš tā, lai visas nopūst. Ja? Nu dāj, tūt. Visas, tuvāk, visas, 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 visas. Tuvāk, yeah! Mūsu mazais varbūt. A kad? A kad? Kā viņi sagriezt? Tā izkausi zobu! Cīri! Cīri! Visas vajadzēja nopūst.